Mēs zinām, ka mūsu kolēģi Madara Līcija šajā rītā uz sarunu ir aicinājusi polijas vēstnieci Latvijā par godu kādam īpašam notikumam. Madara, labrīt! Vai esi gatava pastāstīt vairāk? Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji, jā, šajā lietainajā rītā. Un kā jau Karina tu pareizi teici, es esmu šovīri uz sarunu aicinājusi polijas vēstnieci Latvijā Moniku Mihališinu, jo šeit mēs abas atrodamies pie kongresu nama labrīt, iepratī Krievijas vēstniecībai, ko šodien tiks atklāt kāda īpaša polijas fotogrāfa izstāde 24.02. Un par ko tā stāstīs? Nu, kā jūs redzat, tā izstāde labrīt ir tādā diezgan īpaša, tāpēc ka tās fotografijas tika taisītas ar tādu platleņķa objektīvu, kas ļauj tam skatītājām vienkārši tā kā ieiet tajā akcijā un vairāk iejusties, kas tur notiek. Fotografijas ir melnbaltas. Tāpēc mēs varam vairāk koncentrēties uz saturu. Tā vispār akcija ar fotografiju vai tāda līdzjūtība tam, kas notiek fotografijas, ir ļoti tāda pastiprināta. Un fotografijas autors ir Mačīs Biedžickis, kurš ir viens no talentīgākajiem un atzīmētākajiem fotografam un dokumentalistam Polijā. Viņš arī bija viens no finalistiem Grand Press Foto. Tas ir ļoti interesanti apskatīt no šīs punkta skatiena. Izstādes kurators, kas būtu arī interesanti pateikt, ir doktors Marcis Zažickis, kas ir arī valdes priekšsēdētājs vienu no polijas lielākajam fondam, kas arī palīdzēja Ukrainai. Bet tas, ko es gribu saukt, ka vienkārši tas saturs ir svarīgākais, kas ir iekšā tajām fotogrāfijām. Un saturs ir par to, cik cieta bēgļi no Ukrainas, par viņu traģediju, par viņu drāmu, bet arī par to, cik daudz poli palīdzēja bēgļiem un cik tādu milzīgu un brīnišķīgu darbu viņi izdarīja gan poli, tie paši poli, gan arī polijas valsts. No, mēs redzam ļoti tādas cilvēciskas attiecības, tāpēc, ka tajā pirmajā posmā to visu tādu plūdu, no, mēs varam pateikt tagad, ka caur poļu robežām līdz šim brīdiem kopš 24. februāra šķērsoja poļu robežu, šķērsoja vairāk nekā 15 miljonu ukraiņu bēgļu. Un to pirmo plusmu pieņemā lielākā mērā arī tie parasti cilvēki, kuri atbrauca, palīdzēja spontāni, arī brīvprātīgi cilvēki. Un tur mēs saskatījām, ka 77% no pieaugušajiem poliem palīdzēja tajā visā periodā Ukrainā. Un vērts arī vispār pieminēt, ko no pēdējiem arī pētījumiem izrādījās, ka Polija sakarā no attiecībā uz PKB, tas Polija ir sniedz vislielāko palīdzību Ukrainai. Mēs jau izdevām vairāk nekā 50 miljārdu zloti, tas ir vairāk nekā 10 miljārdu eiro, un tas ir 2% no mūsu PKB. Pēc mums ir jau uzreiz Latvijā un Igaunijā, tad mēs ļoti stipri turāmies mūsu reģionā un izrādām arī, ka rada pētījumi lielāko no visām valstīm tādu reģionālo atbalstu un solidaritāti. Un es gribēju arī pievērst uzmanību tam, ka rīt 31. septembrī mums Polijā ir solidaritātes un brīvības diena. Tas ir tādi svētki, ko mēs finām sakarā ar to, ka tajā dienā pirms 1980. gadā tika parakstīti tādi statuti, solidārnošu statuti. Un kā mēs zinām, solidārnošu arī vispār ar savu kustību, saka vispār tas visas pārmaiņas mūsu reģionā. Un mēs ļoti precējāmies, ka tieši šīnī kontekstā mēs arī varam atklāt šo izstrādi, tāpēc ka Ukraini tagad ļoti tā drošīgi un cīnās ne tikai par savu brīvību, bet par mūsu visu brīvību, par vērtībām. Un ļoti priecējāmies arī, ka tā izstāde
ir atklāta tieši pretī Krievijas vēstniecībai, kas ir... Cik ilgi šo izstādi varēs apskatīt? Cik ilgi tas būs līdz septembra beigam. Bet tā izstāde. Bet šodien mēs atklājām to pus četros. Vidījums teikšu lielu paldies par sarunu. Mums atliek cerēt, ka lietus drīzumā mitēsies, un ik viens tika aicināts atnākt un aplokot šo izstādi, kas ir arī skaudrs stāsts par cilvēcību. Kolēģi tagad